Valmieras drāmas teātris šo sezonu noslēdz ar Harolda Pintera lugu Siltumnīca. Tajā nežēlīgi un reizē arī sarkastiski tiek izspēlēts stāsts par revolūcijas bezjēdzīgumu un birokrātijas nomocītiem cilvēkiem. Izrāde ļauj ieskatīties autoritārā režīma aizkulisēs, vienlaikus demonstrē birokrātijas absurdu un parāda nežēlīgo cīņu par saulaino nākotni. Tad, kad Pintars šito, 50, šito lūgu 58. Gadā rakstīja, viņš viņu rakstīja kā bezmazvai fantasmagorija, nekas tāds pasaulē nav iespējams, nu, tāds fantāzijas auglis. 80. Gadā, pareizi, jā, viņš viņu iestudēja, jo viņš nu, uzzināja, ka Padomju Savienībā tādā sistēmā viņi dzīvo. Ir pagājuši vēl jau cik 30 gadi, un mums te pataisa stūra. Notiek pilnīgi tas pats. Tas, manuprāt, ir vien tā vērts, lai par to runātu. Izrāde sākas ar paziņojumu par kāda pacienta nāvi. Vēlāk atklājas, ka cita iemītniece kļuvusi par māti. Tad par iestādes priekšnieka un viņa vietnieka galveno uzdevumu kļūst vainīgo meklēšana. Mans varonis ir vistraģiskākais tēls visā lugā, jo viņš ir ne tikai sistēmas balsts, bet pats arī ir sistēmas upuris. Un nu, visjaukāk būtu, ja skatītājs ejot ārā nedaudz skumtu par mani. Izrādes laikā aktieru izspēlētās emocijas miedarbībā ar skatītāju reakciju rada Siltumnīcas efektu. Brīžiem veidojās tiešām paliek karsts visiem, gan skatītājiem no tā, kā viņi uzvedās, un tad tur veidojās tāda Siltumnīca, kur cilvēki ārā neiet, visi sēž un skatās viens uz otru un paliek lēnām traki. Izrāde ir smaga, taču reizē ironiski ļauj uz sevi paskatīties no malas un pašiem izdzīvot autoritārā režīma absurdu. Liene Kalimese, Jānis Eicēns, Vidzemes televīzija.